Ukraina sagrauj Krievijas vilberēs, iedzenot Kremla ķīselī. Nē, Zelenskis nav pēkšņi attīstījis neracionālu naidu pret augļiem. Drīzāk viņš ir apstiprinājis jaunu Ukrainas tāldarbības triecienu kampaņas fāzi, ienirstot jaunā politiskā teritorijā. Tā ir azartspēlē, un mēs redzēsim tās rezultātus reāllaikā. Redziet, Wildberries ir uzņēmums. Ja jums šķiet, ka tas neizklausās pēc uzņēmuma, kas ražo tankus un bruņu transportierus Krievijas aizsardzības ministrijai, tad tā arī nav. Redziet, Wildberries ir Krievijas Amazon, un Ukraina, ieraugot to skaisto Wildberries rozā krāsu, domā, ka tās noliktavas labi izskatītos ar jauku rozā putnu komplektu. Tam būs būtiska ietekme uz Krievijas ekonomiku un politisko situāciju valstī, tāpēc mums ir jāvelta laiks, lai novērtētu, kas ir noticis un kādas būs sekas. Konkrēti šodien mēs sāksim ar to, kas īsti ir Wildberries un kādiem mērķiem Ukraina ir uzbrukusi. Tad es mēģināšu novērtēt līdz šim nodarītos zaudējumus. Visbeidzot, mēs aplūkosim Ukrainas politisko stratēģiju šajā jautājumā un izvērtēsim, vai tā būs efektīva. Bet ļaujiet man sākt ar to, kas ir Wildberries, kā tas šeit nonāca un kura tā daļa vairs nav ar mums. Pēdējo 15 gadu laikā mazumtirdzniecībā ir notikusi klusa revolūcija. Es nedomāju e-komercijas milžu uzplaukumu. Tas ir acīm redzami. Es domāju, kāpēc e-komercijas milži ir pārņēmuši vadību. Amazon un līdzīgie nepalielina savu tirgus daļu, tāpēc, ka viņi būtu apguvuši mazumtirdzniecību. Drīzāk tās ir loģistikas kompānijas, kas vienkārši piegādā patēriņa preces. Citiem vārdiem sakot, viņi iegulda milzīgas kapitāla summas izplatīšanas tīklos un tad lēnām atgūst peļņu, gadu gaitā pārdodot preci pēc preces. Ņemot vērā šo biznesa modeli, Amazonam nebija intereses ienākt Krievijas tirgū. Bija daudz labāku vietu, kur veikt lielas kapitāla investīcijas, nekā nestabilā valstī, kas pilna ar ilgtermiņa riskiem. Pēdējais, ko jūs vēlētos darīt, ir ieguldīt miljardus dolāru Krievijas loģistikas centru izveidē, un tad, kad tiek paziņota par īpašu militāru operāciju, redzēt, kā viss jūsu ieguldījums 3 dienu laikā izzūd. Tomēr biznesa stratēģija bija pamatota. Jums vienkārši vajadzēja krievu, kas to uzbūvētu. Te parādās Tatjana Kima, etniskā korejiete, kas dzimusi Groznijā un kura savai kompānijai izvēlējās arī angļu nosaukumu. Patiesi, Kima dibināja Wildberries 2004. gadā, un jūlijas sākumā viņas bagātība bija apmēram 8 miljardi dolāru. Negluži tas, kā jūs iedomātos izskatāmies Krievijas oligārhu, bet te nu mēs esam. Jebkurā gadījumā es teicu, ka viņas vērtība bija 8 miljardi dolāru, jo Zelenskim acīm redzot nepatīk uzņēmumi ar augļu nosaukumiem. 18. jūlijā Ukraina uzbruka pāris Wildberries izplatīšanas centriem, viens austrumos no Maskavas, bet otrs aptuveni pusceļā starp Maskavu un Volgogradu. 2 dienas vēlāk Ukraina veica savu lielāko triecienu, šoreiz uz dienvidiem no Maskavas. Šādi izskatījās ēka agrāk. Manuprāt, tā izskatās diezgan labi, izņemot to, kā tā dīvaini šķībi nogriezta gar ceļu. Bet pārslēdzoties uz NASA Fire Tracker, mēs redzam, iespējams, mēs to vairs neredzēsim. 225,000 kvadrātmetru noliktavas platības tika aizdedzināti, jeb aptuveni 31 futbola laukums. Tas ir aptuveni 42 futbola laukumi maniem amerikāņu draugiem. Interesanti ir tas, cik milzīgi šie ugunsgrēki ir bijuši, dažkārt to dzēšana prasījusi vairākas dienas. Kad mēs redzam to pašu notiekam naftas pārstrādes rūpnīcā, tas nav pārsteidzoši. Šajos mērķos burtiski ir milzīgi uzliesmojošu šķidrumu rezervuāri. Tas, ko mēs redzam Wildberries izplatīšanas centros, iespējams ir Ukrainas kara plānotāju radošākas domāšanas rezultāts. Šie izplatīšanas centri beigās kļūst par īstām ugunslamatām. Kartons, tekstilizstrādājumi, litija jonu baterijas, aerosoli un plastmasa. Nav gluži produktu sāraksts, kas būtu pazīstami ar noturību pret uguni. Varbūt tāpēc Ukraina turpināja savu uzbrukumu ar vēl 2 triecieniem uz austrumiem no Krimas, 22. jūlijā. Pēc tam 24. jūlijā notika 2 triecieni Sanktpēterburgā, viens uz ziemeļiem no Maskavas un vēl viens pēdējais trieciens Krimas galvaspilsētā. Tagad es satraukti vēroju, kā laiks rit uz priekšu, uztraucoties, ka šis video būs novecojis jau brīdī, kad to publicēšu. Šeit nodarītie zaudējumi ir ievērojami. Triecieni no 18. līdz 20. jūlijam radīja aptuveni $457 miljonu lielus zaudējumus.
Tas ir tik nopietni, ka rodas jautājumi, vai apdrošināšanas kompānijām nav par daudz jāizmaksā, kas var izraisīt otrās pakāpes tirgus sekas. Ir arī būtiskas sekas loģistikas tīklam, jo es negribētu būt tas cilvēks, kuram tagad jāvada Wildberries krājumi visā valstī. Šie triecieni no 18. līdz 20. jūlijam iznīcināja apmēram 10% uzņēmuma loģistikas jaudas. Tagad Wildberries ir milzīga klātbūtne ar apmēram 200 objektiem visā Krievijā. Apmēram 10 no tiem ir aptuveni tāda paša izmēra kā sākotnējo uzbrukumu mērķi, kas nozīmē, ka Ukraina varētu iznīcināt 20 līdz 25% uzņēmuma darbības, veicot tikai vēl dažus triecienus. Tas nostāda Kremli sarežģītā situācijā. Aizsardzības ministrija jau tāpat cīnījās, lai ar pretgaisa aizsardzību nosegtu Krievijas naftas pārstrādes rūpnīcas. Vai viņi var atļauties piešķirt vēl vairāk resursu vēl vienam potenciālo mērķu kopumam? Apsveriet arī šīs situācijas vispārējo absurditāti. Iedomājieties pasauli, kurā katram Amazon izplatīšanas centram Amerikas Savienotajās valstīs būtu savas pretdronu un pretraķešu baterijas. Un lai gan šodien esmu koncentrējies uz Wildberries, Ukraina nav koncentrējusies tikai uz šo vienu uzņēmumu. 20. jūlija triecieni skāra arī loģistikas parku, kas pieder Ozon Wildberries galvenajam konkurentam Krievijā. Atšķirībā no Wildberries, Ozon ir publiski tirgots uzņēmums, un tā akciju vērtība sākotnēji kritās par 4%, pirms nedaudz atguvās līdz 2,3%. Bet pagaidiet, jo arī 24. jūlija uzbrukumi drīz būs jāņem vērā šajā vērtējumā. Neatkarīgi no tā, cik liels būs kritums, tas daļēji ir konkrētā trieciena rezultāts, bet arī atspoguļo plašāku papildu risku nozarei. Tikmēr Wildberries privātais novērtējums būs krities ievērojami vairāk, jo tai nodarītie fiziskie zaudējumi ir lielāki un nav hipotētiski. Dīvaini, bet Ukraina arī mērķē uz gaļas pārstrādes rūpnīcām Brjanskas apgabalā, lai gan šī rūpnīca ir ciešāk saistīta ar uzņēmuma pārtikas izplatīšanas tīklu Krievijas karavīriem. Jebkurā gadījumā šeit ir arī dažas smalkākas makroekonomiskas sekas. Nav tikai tā, ka Ukraina ir iznīcinājusi veselu kaudzi lietu. Tam ir tieša inflācijas ietekme, jo tas pats rubļu daudzums tagad dzenas pakaļ mazākam preču skaitam. Drīzāk tas ir tāpēc, ka e-komercijas izplatīšanas modelim kopumā ir deflācijas efekts. Ja šis modelis Krievijā vairs nav iespējams, kamēr turpinās karš, tam ir tāda pati vispārēja ietekme, kā vēl lielākam preču izzušanai. Cenas tāpat pieaug, jo patērētājiem preču fiziska saņemšana izmaksā dārgāk. Šī saruna ir labs pārejas punkts uz mūsu šodienas pēdējo tēmu. Kā jaunie uzbrukumi ietekmē politiskos aprēķinus Krievijas iekšienē? Ukrainas amatpersonas ir centušās attēlot uzbrukumus uzņēmumam Wildberries kā uzņēmuma divējāda lietojuma preču pārdošanas sekas. Tādas lietas kā FPV droni un optiskās šķiedras kabeļi, kā arī preces, kas nav divējāda lietojuma, piemēram, bruņuvestes. Ir taisnība, ka Wildberries pārdod šos produktus, un es pieņemu, tas kaut ko liecina par to, ka Krievijas karavīri paļaujas uz loģistikas uzņēmumu, lai iegūtu šīs preces. Savukārt Amerikas Savienotās valstis arī izmanto privāto rūpniecību savas militārās produkcijas ražošanai. Taču jūs neredzat, ka Amazon nodarbotos ar šādu piegāžu veikšanu? Loģistika uzvar karus, tāpēc ir zīmīgi, ja jūs šo uzdevumu uzticat kādam citam. Tomēr šīs aizbildinājums ar divējādu pielietojumu nav īpaši pārliecinošs, un tas diez vai kādu apmāna kā improvizētu attaisnojumu jaunajai stratēģijai, kas neizbēgami radīs upurus Wildberries darba spēkā. Patiesi, Ukrainas dronu operāciju komandieris ir ļoti skaidri paudis šī soļa patieso nolūku. Citāts. Runa ir par to, lai dažu sekundžu laikā iznīcinātu paklausīgajai agresoru valsts iedzīvotāju masai ilūziju par ērtu, mierlaika eksistenci. Trieciens pa visjutīgāko komforta zonas daļu parastajiem impērijas patriotiem un prezidenta Vladimira Putina atbalstītājiem. Tādējādi patiesais nodoms šeit ir pavisam atšķirīgs no visa, ko līdz šim esam redzējuši. Protams, triecienu kampaņa pret naftas pārstrādes rūpnīcām ir radījusi ievērojamas grūtības Krievijas patērētājiem. Bet tas nav šo triecienu galvenais mērķis. Drīzāk Kremlis finansē savu kara mašīnu ar naftas ieņēmumiem. Tādējādi iznīcinot naftas bagātību, tiek iznīcināta Krievijas armija. Savukārt triecieni Wildberries objektiem galvenokārt ir vērsti uz to, lai ietekmētu Krievijas patērētājus un uzņēmumus. Patiesi, mazie uzņēmumi, kas izmanto Wildberries pasūtījumu izpildēji šobrīd ir ļoti sašutuši. Dažiem no tiem visa preču krājuma iznīcināšana faktiski ir novedusi šos uzņēmumus līdz bankrotam.
7. jūlijā, iespējams apzinoties savas ievainojamības, ņemot vērā notiekošo ar naftas pārstrādes rūpnīcām, Wildberries mainīja savu piegādātāju līgumu, nosakot, ka tā nav atbildīga par iznīcināto īpašumu, neatkarīgi no tā, vai tas noticis kara darbības vai īpašas noliktavas operācijas rezultātā. Tas ir diezgan izdevīgs darījums Wildberries, jo uzņēmums gandrīz pilnībā darbojas kā izplatītājs. Tomēr, kā ar jebkuru šādu stratēģiju, jūs darat uz to, vai pārsvaru gūs sabiedrības pretreakcija vai neapmierinātība. Kad sabiedrība atbalsta savas valdības lietu, tieša skaitējuma nodarīšanas sabiedrībai īstermiņa efekts ir atbalsta palielināšana militāriem spēkiem. Laika gaitā viss process var kļūt nogurdinošs, taču vismaz uz laiku valdība iegūst papildus atbalstu. Savukārt, ja sabiedrības vairākums uzskata, ka visa operācija ir absurda, tad uzbrukums sabiedrībai viņus noskaņo pretoties savas valdības rīcībai. Šo pēdējo efektu var redzēt Irānas kara gadījumā. ASV patērētāji saskaras ar augstākām degvielas cenām un nav neapmierināti ar Teherānu par Ormuzas šauruma slēgšanu. Viņi kļūs neapmierināti ar Trumpa administrāciju par to, ka tā nostādīja Irānu situācijā, kurā Ormuzas šauruma slēgšana bija laba ideja. Un tā šodienas video sākumā minētā azartspēle sāk sāpīgi atspēlēties. Mēs reāli laikā novērosim, kurp virzās vidējā Aleksandra neapmierinātība. Noteikti tas, ko mēs šobrīd dzirdam rietumu mēdījos, izskatās daudzsološi Ukrainai. Jūs atcerēsieties, ka Ukrainas pašlaik bieži paustā baža ir tāda, ka Krievija mobilizēs simtiem tūkstošu papildu karavīru uz frontes līnijām, iespējams jau septembrī. Kīvas aprēķins ir tādam, ka Krievijas patērētāji jau būs dusmīgi uz Kremli, un tāpēc Putinam būs jāuztraucas, ka nepopulāra mobilizācija viņus pilnībā saniknos. Protams, pastāv risks, ka Kremlis izmantos šos uzbrukumus kā pamatojumu, kāpēc šāda mobilizācija ir nepieciešama. Jo jūs zināt, ka tieši tā viņi to arī pasniegs. Kīvas režīms ir nogalinājis 15 civilos noliktavas darbiniekus un ievainojis vēl 90. Viņiem ir jāatbild par to, ko viņi ir izdarījuši. Vai šāds pasniegums nostrādās savukārt vēl ir jāredz? Tātad, kādi ir mūsu galvenie secinājumi šodienai? Ukraina ir paplašinājusi savu tālas darbības triecienu kampaņu, iekļaujot tajā lielu Krievijas patēriņa preču uzņēmumu. Privātā sektora zaudējumi ir plaši, un tas atstāja Kremli ar maz iespējām aizsardzībai. Visbeidzot, vai šī kampaņa būs efektīva, ir atkarīgs no tā, vai Krievijas pilsoņi vainos Ukrainu par uzbrukumiem, vai Kremli par darbībām, kas mūs novedušas līdz šim brīdim. Tikmēr, ja vēlaties dziļāku izpratni par to, kā mēs nonācām līdz šai situācijai, jums noteikti patiks šīs divas lieliskās grāmatas par kara sākumu. Apskatiet video aprakstu, lai uzzinātu vairāk informācijas par tām. Un, ja jums patika šodienas video, lūdzu nospiediet patīk, dalieties ar to un abonējiet kanālu. Tiekamies rīt, sargiet sevi!